Labdien! Nu, ko mēs iedziļināsimies kādās rakstvietās arī šodien un ticu, ka mums dzirdētais vārds savienosies ar ticību un paveiks to darbu, ka viņš ir arī sūtīts. Šodienas rakstvieta un arī varētu tā teikt tāds nosaukums, tai būtu no Lūkas 10.18, Lūkas evaņģēlija 10. nodaļas 18. pants, un tur ir teikts, bet viņš, Jēzus, sacīja, es redzēju Sātanu, kā zibeni no debesīm krītam. Un, ziniet, mūsu ikdienā mēs ļoti dažādi mums iet. Mēs varam būt kā kalnā, kā kad viss ir ļoti labi, kad šķiet viss izdodās sanāk, bet arī mēdzam būt tādā vietā, kur ir grūti, kur nav vienkārši un kur ir jāiztur. Un mēs šodien tā paskatīsimies Lūkas evaņģēlija 9. un 10. nodaļu pārsvarā. Mēs iziesim tikai kādiem pantiem cauri, bet es aicinu, ka jūs varat sekot līdzi. Ja jūs pierakstat, arī tur jūs redzēsiet rakstvietas, bet mēs apskatīsimies tātad no Lūkas evaņģēlija 9. nodaļas. Un tur ir tādi notikumi, kas notika ar mācekļiem, kas notika ar Jēzus sekotājiem. Un mēs sāksim ar tādām lietām, cik labi viņiem gāja ar Jēzu. Nu, cik unikāli tas bija dzīvot kopā tajā laikā un staigāt kopā ar Jēzu. Un Lūkas evaņģēlijas, tātad 9. nodaļa, pirmie divi panti ir šādi. Sasauca savus 12 mācekļus, viņš tiem deva spēku un varu pār visiem ļauniem gariem un dziedināt sērgas. Un viņš tos izsūtīja sludināt Dievu valstību un dziedināt. Un tālāk 10. pantā, atvainojos, apustuļi pārnākuši, izstāstīja Jēzum, cik lielas lietas tie bija darījuši, un viņš tos ņēma pie sevis un aizgāja savrupu uz kādu pilsētu vārdā Betsaida. Un tad ir 20. pants, izklausās šādi, atzīst, tātad, bet viņš tiem sacīja, bet jūs, ko jūs sakāt, mani esam. Tad Pēters atbildēja, tu esi Kristus. Un starp šiem notikumiem, vēl starp 10. un 20. panti, ir kāds notikums, kur Jēzus pavairo maizi un zivis un izdara kādu brīnumu. Viņš vienkārši pabaro 5000 ar kādu brīnumu, un arī tur mācekļi ir klāt, un viņi visu to redz. Un tālāk ir, viņi atzīst Jēzu par Kristu, par Mesiju, par svaidīto. Viņi visi tur ir klāt, viņi redz šīs visas lietas un dzird šīs visas lietas, piedzīvo šo visu, ko Jēzus teica. Un tālāk 28. 29. pants ir, un notika kādas 8 dienas, tātad neilgi pēc šiem notikumiem, pēc tam, ka viņi saņēmuši spēku un tikuši izsūtīt, dziedināt slimus un izdīt ļaunus garus, tad, kad viņi redzējuši šo brīnumu, ko Jēzus dara. Tur, kur viņi ir pārnākuši un stāstījuši to visu viņam, kur viņi atzinuši Jēzus par Kristu un redzējuši. Un tālāk 28. 29. pants, un tur rakstīts, un notika kādas 8 dienas pēc šīm runām, ka viņš ņēma pie sevis Pēteri, Jāni un Jēkabu un uzkāpa uz kalna Dievu lūgt. Un viņam lūdzot, viņa vaiks dabuja citu izskatu, un viņa drēbes kļuva spoži baltas. Tātad tie sekotāji, tie, kas gāja līdz ar Jēzus tajā laikā, viņa mācekļi arī, viņi izdzina ļaunos garus, viņi dziedināja slimus, viņi pieredzēja brīnumus, ko Jēzus darīja, viņi tāpat laikā viņi atzina, viņi saprata tajā brīdī, ka Jēzus ir Kristus, viņš ir glābējs, viņš ir Mesija, un viņi piedzīvoja Dievu godību. Un tad nāk interesants pavērsiens, un mēs paskatīsimies, kas notiek tālāk ar tiem pašiem cilvēkiem, kuri piedzīvoja visu šīs lietas, kuriem tika dots vara un spēks un autoritāte un piedzīvot visas šīs lietas. Mēs lasām tālāk 38. līdz 41. pantam. 38. līdz 41. Cik interesants pavērsiens. Un redzi, kāds vīrs no ļaužu vidus sauca, sacīdams, mācītāji, es tevi lūdzu, apskati man dēlu, jo viņš man ir vienīgais bērns. Reizēm gars to satver, un viņš piepeši sāk liekt, un tas viņu krata līdz putām un tikai grūti no tā šķiras, to galīgi novārdzinādams. Es esmu tavs mācekļus lūdzis, lai tie to izdzītu, bet tie to nevarēja. Un Jēzus atbildēja un sakcija, ak tu neticīgā un sagrozītā cilts, cik ilgi es vēl pie jums būšu un jūs panesīšu, ved šurp savu dēlu. Un tālāk mēs izlasam 46. pantu, tai pašā 9. nodaļā. Un viņos cēlās domas par to, kurš no viņiem ir pats lielākais. Un 49. pantā ir paliek vēl interesantāk no tā visa.
Un tur ir rakstīts, bet Jānis ņēma vārdu un sacīja, meister, mēs redzējām kādu cilvēku tavā vārdā izdzenam ļaunus garus, un mēs viņam to noliedzām, jo viņš neturs pie mums. Un vēl pāris pants uz priekšu, 52. Līdz 54. Un viņš nosūtīja sev priekšā vēstnešus, un iedami tie nonāca kādā samariešu ciemā, lai viņam apgādātu vietu, kur nomesties. Un tie viņu neuzņēma, tāpēc, ka viņš bija ceļā uz Jeruzālem. Kad viņa mācekļa Jēkabs un Jānis to redzēja, tie sacīja, kungs, ja tu gribi, mēs sacīsim, lai uguns nāk no debesīm un tos sadedzina. Jēzus iesākumā viņam dot spēku un varu un autoritāti. Viņi piedzīvo brīnums un zīmes, dziedina slimus un izdzen ļaunus garus. Viņi atzīst Jēzu, viņi piedzīvo Dievu godību. Bet nepaiet ne cik ilgs laiks, un mēs redzam, viņi pēkšņi nevar izdzīt ļaunos garus. Tie paši, kuri nu pat atnāca un liecināja, mēs piedzīvojam, mēs redzam, viņi jau nevar izdzīt ļaunos garus. Viņos parādās neticība. Viņi sāk paaugstināties. Kurš no mums tad ir tas lielākais? Viņi tālāk aizliedz kalpot citiem. Tur, kur citi gāja un izdzina ļaunos garus Jēzus vārdā, viņi saka, nē, tie neturas ar mums. Viņi nedrīkst to darīt, mēs viņiem to aizlieksim. Tālāk viņi ir gatavi pat izsaukt uguni no debesīm, lai sadedzinātu tos, kuriem jāmanto pestīšana. Cik krasi, ievarojot, cik krasi. Te viņiem viss ir, te viņiem viss sanāk. Un viņi zina Jēzu, viņi piedzīvojuši godību. Un pēc brīža, tur teiks, 8 dienas tur, vēl kāds dienas uz priekš, nu pat ja tas bija kāds ilgāks nedaudz laiks, tad pēkšņi viņu dzīvē parādās kaut kāda augstprātība. Spēks vairs nav. Viņi aizliedz kaut ko darīt tiem, kuri var izdarīt. Ja mēs redzam pilnīgi, ka viņu ikdiena nu tāda izmainījās, tad ļoti interesanti patiesībā tāda notikuma. Un tad ir jautājums, vai tā nevar notikt arī ar mums? Vai arī mēs patiesībā kaut kur nepiedzīvojām, kādā brīdī liekas, ka viss ir uz urā, viss ir tā, kas sanāk, viss ir forši, ir spēks, ir gribēšana, varēšana. Visa kā ir pietiekama. Un paiet tikai brīdis un šķiet, ka atkal kaut kas nesanāk. Un nesanāk viena lieta un neizdodas otra lieta un nepietiek spēka šai lietai vai tai lietai. Esat piedzīvojuši, ka tā nedaudz kaut kā sanāk mūsu dzīvē. Mums ir jāuzvaktē, lai mēs paliekam tādās tuvās attiecībās ar Jēzu. Jo šeit mēs redzam, kad arī viņi pārpratuši tādu savu staigāšanu, savas attiecības ar Jēzu, viņi kļūdījās. Viņi atstāja novārtā to pašu svarīgāko. Viņi it kā tur pat ir ar Jēzu, un tāpat laikā viņi nav sapratuši īsti līdz galam viņu. Un arī mums ir jābūt uzmanīgiem, jo savādāk arī mums var parādīties neticība. Arī mēs varam palikt tādi, kuriem nav spēka. Bet nākamā lieta ir pats svarīgākā, ko es arī gribu teikt. Ka neskatoties uz to, cik mēs kaut kur esam nokļūdījušies, vai esam zaudējuši spēku, vai neesam vairs sekojuši visā, ko Jēzus teica, viņš neatmet ar roku, bet viņš dod jaunu spēku. Viņš atkal tos pašus cilvēkus, kuri bija ar visu, kas vien vajadzīgs, un pēc tam darīja pilnīgi aplams lietas, kur viņi noliedz, aizliet citiem kalpot, kur viņi nevar izdzīt ne ļaunos garus, kur rodās lepnība un ir gatavs izsaukt uguni. Viņš saka tālāk Lūkas 10. Nodaļa, 1. Pāns, tur pat nedaudz patinot uz priekšu. Jēzus vienalga, viņš saka, ka viņš neatmet viņus, bet atkal aicina, izsūta, dod spēku un autoritāti atkal sludināt, darboties savās lietās, darboties valstības lietās. Lūkas 10.1. Pēc tam tas kungs nozīmēja vēl 70 citus un izsūtīja tos pa divi un divi savā priekšā uz ikatru pilsētu un vietu, kur viņš gribēja iet. Un 17. Pāns 10. Nodaļā. Un tie 70 pārnāca un ar lielu prieku stāstīja kungs pat ļaunie gari mums padodas tavā vārdā. Mēs redzam, cik krasi izmainījās. Jēzus atkal iedeva viņiem tādu spēku. Viņš viņus iedrošināja. Mēs zinām, ka mums ir iespēja atjaunoties atkal un atkal. Tad, kad mums trūks, tad, kad mums nav šķiet spēku, vai ceļas kāda neticība, vai mēs kaut kur iekrītam, kādā grēkā, kādā netikumā, kaut kur, Dievs mums var palīdzēt. Jēzus ir gatavs atjaunot visu spēku, lai mēs varētu iet atkal. Viņš neatmet. Līdzīgi arī, ka mēs savus bērnus audzinām, nu, viņš mācās staigāt mazs bērns, nu, vecāks nekad pēc pirmās, otrās, pat pēc tūkstošās reizes, kad viņa bērns krīt, viņš saka, nē, šitas nebūs staigātājs.
noliekam šo maliņā. Viņš taču nepārtrauc, līdz sanāk. Dzirdam, Jēzus arī mūs iedrošinās un atjaunos un dos spēku, līdz sanāk. Tas, ka kādā brīdī nesanāk un ir grūti un mūs kaut kur iespējams, ka pat kāds ir nācis un apzadzis, un nācis kaut ko nokaus mūsu dzīvēs, jo tas ir sātana darbs tikai, to dara tikai sātans, tad esam droši. Viņš var atjaunot mūsu staigāšanu. Viņš atkal mums var dot spēku un gribēšanu un izdošanos visās lietās. Tāpēc esam iedrošināti, lai kā mums šķiet kādā brīdī ir grūti un kaut kas nesanāk, Dievs mūs var atjaunot. 19. un 20. pants, tai pašā 10. Nodaļā. Redziet, es jums esmu devis spēku, ka varat staigāt pāri čūskām un skorpioniem un katram ienaidnieku spēkam. Un viss tas jums nekā nekaitēs. Tomēr nepriecājieties par to, ka gari jums paklaus, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Viņš saka, pat ja mums nesanāktu, pat ja mums kaut kas neizdotos, lai arī viņš mums dod vāru un spēku un autoritāti, viņš saka, priecājieties, ka jūsu vārdi ir rakstīti debesīs. Mūsu pestīšana ir droša. Viņš ir visu izdarījis. Jēzus ir pieņēmis mums, viņš ir nomirs par mūsu grēkiem. Tāpēc esat droši, nekas jau mūs nespēja šķirt no Dieva mīlestības. Ir rakstīts, neviena radīta lieta, ne debesīs, ne virs zemes, ne redzam, ne neredzam, ne eņģeļi, ne varas, nekas mūs nespēja šķirt no Kristus mīlestības. Tāpēc turamies pie Jēzus. Tas ir pats svarīgākais, kas varbūt, lai kā mums iet cik labi, vai cik arī varbūt neizdodas un ir grūti, turamies pie Jēzus. Lūkas 10:18 ir šīs runas arī nosaukumā, kur Jēzus saka, bet viņš, Jēzus sacīja, es redzēju sātanu kā zibeni no debesīm krītam. Tas norāda, ka sātana krišana, ja viņa aiziešana arī no mūsu dzīves, no mūsu situācijām, var notikt kā zibens. Cik ātri zibens, cik mēs redzam zibeni ātri, tas ir mirklis. Tas ir mirklis, mēs pamirkšķinām acis un viņu vairs mēs varam nepamanīt. Tik ātri sātanam ir jāaiziet no mūsu dzīvēm. Interesanti gan ir, mums ir jāņem vērā, ka mēdz būt pirms tam cīņa. Un atklāsums grāmatā 12. Nodaļā, 7. līdz 9. pants, ja jūs arī tur varat atšķirt vai piezīmēt, atzīmēt sev, Jēzus saka, ka sātanam ir jāaiziet no mūsu dzīvēm. Un tas notiks tik ātri kā zibens. Pat, ja būs jāpacīnās kādā brīdī. Un atklāsums 12.7. līdz 9. ir teicis, izcēlās karš debesīs. Miķēls ar saviem eņģeļiem sāka karot ar pūķi. Pūķis un viņa eņģeļi turējās pretī. Tātad bija kaut kāda cīņa, līdz sātans vienā mirklī tik padzīts. Pat, ja ir cīņa, pat, ja mēs vienkārši nostājamies kādā brīdī pret sātana darbu, un pat, ja tas paprast kaut kādu piepūli, tad tas būs tikai mirklis, kad viņam ir jāaiziet no mūsu dzīvēm. Tas ir mirklis, kad ir jāizmainās manai un tavai situācijai, kur ir jābūt izmaiņām. Tāpēc esam iedrošināti. Mēs varam sagaidīt. Un atslēgas vārds droši vien ir sagaidīt. Nu, tā ir atkal pacietība. Man patīk tas piemērs, kur par Mozi ir teikts, kāpēc Dievs nevarēja Mozi lietot, kāpēc viņš nesāka viņu ātrāk 39. Gados lietot un sūtības, lai izvest savu tautu ārā. Tāpēc, ka viņš vēl nebija gatavs. Viņam atlika pacieties tikai tikvēl. Ja, kāpēc arī Abrahamam bija jāgaida? Viņš gaidīja 25 gadus šķiet uz apsolījumu. Tur gan pa vidu iejaucās nedaudz sieva un gribēja labi palīdzēt, bet višķiņu visu sajauc tur, gribot labu. Un tur mēs redzam, cik cilvēcīgas izvēles patiesībā var atnest, ka tā nav svētība. Viņa labu gribot, deva savu kalponu, kas arī dzemdēja dēlu, kurš pēc tam savukārt tika raidīts prom, jo sākumā tad cārs saka, tev viņu vajag, pēc tam saka, tev viņu nevajag, raidi viņu projām. Bet ko nozīmē, ka mēs staigājam tādā paklausībā un pacietībā uz Dievu? Mēs svinēsim uzvaru, un tai uzvarai viņa atnāks ļoti acu mirklī. Jūs arī esat varbūt piedzīvojuši paši, kad ir cīņa, pirms risinājums atnāk uzreiz. Nevis, ka lēnām viņš risinās, bet ka ir cīņa, bet uzvara atnāk mirklī. Esat piedzīvojuši arī kāds, ir kaut kāds piemērs no savas ikdienas, varat tā atcerēties. Tam tā arī ir jābūt. Pat, ja tas būs ar cīņu. Tam nav vienmēr jābūt ar cīņu, bet pat, ja būs. Jo šeit ir rakstīts, ka izcēlās karš debesīs, Miķēls ar saviem eņģeļiem sāka karot ar pūķi. Pūķis un viņa eņģeļi turējās pretī, bet tie nespēja. Un tiem nebija vairs vietas debesīs. Lielais pūķis, vecā čūska, to sauc par velnu un sātanu, kas pieviļ visu pasauli, tapa gāsts. Viņš tika nomests zemē un līdz ar viņu tā eņģeļi.
Tātad mēs jau zinām, ka ne pret miesu un asinīm mēs arī cīnāmies. Ja es saku, viņš sātanu redzēja, un sātans nav vispirms kā fiziski būdni, ko mēs redzam šeit tā ar acīm, bet mums ir teicis, ka ne pret miesu un asinīm, Efeziešiem 6, ne pret miesu un asinīm mēs cīnāmies, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valdniekiem un ļaunajiem gariem pasaules telpā. Tas vispirms ir mūsu pretinieks. Tāpēc arī, kad mums situācijās kaut kur ikdienā šķiet grūti, jo mums kāds dara pāri, tad visdrīzākais tā kaut kas stāv. Tāpēc nebūsim tie, kas vēršās pret miesu un asinīm, jo savādāk mēs varam nokaut cilvēku. Mēs varam iet pret miesu, mēs varam iet pret kādu personu, kaut arī aiz tā stāv patiesībā kas cits. Tāpēc esam tie, kas lūdz. Šī nedēļa bija īpaši, mēs arī lūdzām un gavējām, kas ir daļa no ikviena ticīgā dzīves. Jēzus saka, es jau atkārtojos atkal un atkal, un viņš saka, nevis ja jūs lūdzat, bet kad jūs lūdzat. Un viņš saka, nevis ja jūs gavējat, bet kad jūs to darat. Un tā ir mūsu izvēle. Tas nav tā, ka mēs vadamies tikai pēc emocijām, jūtām, kad es sajutīšu, tad es lūkšu, vai es sajutīšu, tad es gavēšu. Tā ir mūsu izvēle. Pakļaut savu miesu, lai meklētu Dievu gribu, lai būtu mums šis mērķis pavisam kaut kas cits, nevis tikai fiziski. Tāpēc esam iedrošināti. Sātanam ir jābēg no mūsu dzīvēm, bet mums ir jābūt tiem, kas spēj stāties pretī un būt pacietīgiem, sagaidīt. Un tad viens mirklis tikai atnāk, kad kā zibens, tik ātri kā zibens, nozipsnī, tik ātri atrisinās mūsu situācijas. Tā var būt? Man liekas, ka drusciņi tā stāv rakstīts. Ja tā stāv rakstīts, tad mums varētu būt, ka jāņem ir vērā. Ja, tātad esam pacietīgi. Pirmā vēstule Korintiešiem 10:12. Ir teikts, ka tādēļ, kas šķieta stāvam, lai pielūko, ka nekrīt. Ir teikts arī, ka taisnais, ja viņš krīt 7 reizes, tad viņš ceļās augšā. Bet ja bez Dievas krīt, viņš tur arī paliek. Mums ir tik liela priekšrocība pazīt Dievu. Mums ir tāda priekšrocība, ka tas kungs neļauj taisnajam nokrist līdz galam. Viņš ir tas, kurš tur aiz rokas. Un pat ja mēs kristu, mēs nekad tad nepaliekam vienkārši kā tādi uzvarēti, kā tādi, kur ir zemē. Dievs mums dod spēku, viņš mums dod kā roku, lai pieceltos. Ir teicis, ka viņa laipnība, lēnība un pacietība ir neizsmeļamas. Iedomāties, viņš ir lēnīgs, laipns un pacietīgs bez ierobežojuma. Tas nozīmē, ka pret tik vienu no mums viņš gaida, viņš ir pacietīgs. Viņa griba tāda ir katram no mums. Tāpēc apbruņojamies arī ar tādu prātu. Piemēram, Pēters, mēs zinām Pēteru no rakstiem, kur viņš atzīst Jēzu, ka viņš ir Kristus. Viņš saka, es iešu ar tevi kaut nāvē un paiet tikai brīdis, un Pēters noliedz Jēzu. Un pēc tam, ko dar Jēzus? Jēzus viņam prasa, Pēteru, vai tu mani mīli? Un viņš atkal prasa, Pēteru, vai tu mani mīli? Viņš saka, gani mani savas. Viņš neatmet ar roku. Tad, kad Pēters pateica, jā, es ar tevi līdz galam, viss būs. Un viņš pēc tam viņu noliedz. 3 reizes, kas viņu nepazīst. Un ja es viņam nepateicu, nē, es ņemu citu. Līdzīgi arī mums. Arī tad, kad mums neiet. Tad, kad mums nesanāk. Tur, kur mēs varbūt kaut kur nokaunamies vai kļūdamies. Viņš nepasaka, es tevi atmetu. Viņš nepasaka, es ņemu uzreiz kaut ko citu. Viņš saka, ja tu mani mīli joprojām, gani man savs. Turpini, ej uz priekšu. Bet kas bija pirms tam? Pirms Pēteris krita tajā. Jēzus teica, es esmu lūdzis par tevi, lai tavu ticību nemitētos. Arī mums patiesībā svarīgākā lieta ir palikt ticībā uz Dievu. Lai kas notiek vai lai kas nenotiek, mums ir jāturās pie Jēzus. Mums ir jāpaliek ticībā līdz galam. Interesanti, ka par ticību runājot, vismaz 3 veidos mēs varam ieraudzīt ticību. Un pirmā ir tā mūsu pašu katra ticība, ko mēs ticam uz Jēzu, ko mēs ticam uz Dievu. Tātad mēs kā ticīgie, mums ir jābūt ticībai uz Dievu. Un tā mums ir katram. Un otra lieta ir kā pārdabīga ticība, kā svētā gara dāvana, kura ir dievišķa ticība. Tad, kad Jēzus runāja uz vīdzeskoku, viņš nokalta. Un pēc tam mācekļi saka, redz, kā tas notika. Un viņš saka, ja jums būtu dievišķa ticība, kā sinepju graudiņš, jūs varētu teikt šim kalnam, un viņš pārceltos no un iemestos jūrā. Es pārfrāzēju ar saviem vārdiem vai līdzīgi saku, bet viņa doma ir, ja mums būtu dievišķa ticība, kā graudiņš sinepju,
mēs varētu darīt brīnišķīgas lietas. Un tā ir tāda dāvana. Bet ir vēl viena ticības forma vai veids, kā mēs varam ieraudzīt, un tā ir gara auglis. Un augļi nogatavojās. Augļi neparādās, viņi nav gatavi vienā dienā pārsvarā. Viņiem prasa laiku. Un arī mūsu augs, jūs varat pārbaudīt ja, pie efeziešiem, ja šķiet galatiešiem. Ja. Galatiešiem bija, jā, galatiešiem. Pārbaudam par gara augļiem. Un ja gara auglis ir arī šī ticība, tad ir skaidrs, ka mums pastāvot un ejot kopā ar Dievu, mūsu ticība pieaug. Viņai ir jāpieaug. Tas saistīts ar mūsu paļaušanos uz Dievu ikvienā situācijā. Katru dienu. Katru dienu. Un tad šis gara auglis nobriest. Viņš kļūst stiprs. Jā, mēs zinām, ka ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Tāpēc, ja mūsu acis kādreiz neredz to, ko mēs gribam, ko mēs sagaidām, kas būtu šķietam labi, paliekam ticībā. Šodien tāds liels norādījums. Turamies pie Jēzus. Paliekam ticībā. Un Sātans, viņš muks, viņš būs spiests aiziet no mūsu dzīvēm kā zibens. Tām izmaiņām viņas atnāks tad ļoti ātri. Tāpēc slāva Dievam par visu, ko mēs esam varējuši jau piedzīvot. Par visiem brīnumiem, zīmēm, par viņu godību, par ļauno garu izdzīšanu, dziedināšanām, par visādām lietām. Bet tad, kad nav viegli, tad, kad šķiet, ka kaut kas nesanāk, turamies joprojām pie Jēzus. Paliekam ticībā līdz galam. Lūkas 9:62 pēdējā rakstvieta. Bet Jēzus uz to sacīja, neviens, kas savu roku liek pie arkla un skatās atpakaļ, nedar Dieva valstībai. Neviens, kas savu roku liek uz arkla un skatās atpakaļ, nedar Dieva valstībai. Ja tu esi uzticējies Dievam, ja tu esi uzticējies viņam, tad neskaties vairs atpakaļ. Tas nav derīgi. Tas arums sanāks ļoti šķīps un greiss un visdrīzāk neko tur nevarēs ne iesēt, ne arī pēc tam novākt. Tāpēc, ja tu pieķeries pie tā arkla, ja tu esi uzticējies Dievam, tad tikai uz priekšu, neskaties vairs atpakaļ. Neskaties arī uz sāniem, pat tik tālu, ne. Mums ir jāskrien uz priekšu. Viņš saka, dzenieties pēc Dieva valstības un viņa taisnības. Es tad, kad jūs piedzīvojuši, ka jūs dzenaties, ka jūs skrienat, un jūs atliek apskatīties uz atpakaļ un kājas pa gaisu, mutu pret zemi, un varbūt jums tā nav izdevies. Bet dzīties nozīmē, ka tu skaties, uz kurien tu skrien. Tas nav tā, ka tu var dzīties un skatīties atpakaļ, skatīties pa labi, pa kreisi. Tāpēc esat iedrošināti. Mums ir jāskatās uz priekšu. Un tad tik ātri, kā zibens izšaujas un vairs nav, tik ātri, tad arī atkāpsies tā tumsa, tie Sātana darbi un pats Sātans. Man šķiet, ka tas arī ir viss. Es ceru, ka mēs dzirdējam, es ceru, ka mēs ņemam vērā. Slavējam Dievu, kad viss sanāk, kad viss ir forši, bet tad, kad nesanāk, turpinam rokas pie ārkla un uz priekšu. Ja, paliekam ticībā, neatmetam, jo viņš saka, viņš atkal un atkal un atkal līdz galam viņš mūs iedrošinās un dos jaunu spēku. Ko aizlūksim? Debes Tēvs, paldies Tev, kungs, paldies, ka Tu mūs arī šodien, kungs, iedrošini no savu vārdu, ka mums ir pareizi un labi, kungs, neatkarīgi no tā, ko mēs redzam, neredzam, piedzīvojam un nepiedzīvojam. Kungs, ka mēs turamies pie Tevs, ka mūsu ticība paliek stipra līdz galam. Debesu Tēvs, paldies Tev, kungs, ka mūsu ticības laivas netiks sadragāts. Kungs, un ka mēs stāvēsim un pastāvēsim, jo Tu, kungs, spēji mūs stiprināt. Paldies, Jēzu, ka Tu arī neatmet nevienu no saviem mācekļiem tajā laikā, un arī joprojām arī mūs, Tu taču arī tāpat uzskati un redzi un dzirdi, kungs, un arī mums Tu neatmeti ar roku. Kungs, paldies, ka arī mums Tu dosi spēku iet tālāk. Paldies, Debes Tēvs, par ikvienu lietu, kuri jau izdodas, ko mēs redzam un dzirdam, un, kungs, varam piedzīvot kā Tavu godību, tā dziedināšanas, tā brīnums, kungs, tā ļauno garu iziešanas un citas lietas. Tēvs, paldies Tev, kungs, bet tad, kad mums arī nesanāks, Tēvs, mēs vienalga turpināsim. Mēs zinām Tavu gribu. Paldies Tev, kungs, ka mums ir Tavs prāts, ja es Tu saka, mums ir Tavs prāts. Paldies Tev, Tēvs, un lai tā ir, ka Sātans kā zibens, kā viņš tik ātri krita no debesīm, lai arī viņš aiziet no mūsu dzīvēm. Kungs, tās lietas un jomas un ikviena tāda lieta, lai pazūd, lai tā nav. Nevienai lietai, kur kungs nav no Tevs, lai tai nav teikšana un var, un pat ne Tu mūsu dzīvēs. Debes Tēvs, Tev, lai viss gods un slāva, kungs. Jēzus vārdā. Amen.
ko, ir liecību laiks, un paldies Dievam par to, ka viņš savu vārdu ir devs arī šai dienā, un saprotam, mēs esam derīgi. Gads jau minēja kāds piemērs, mēs esam derīgi. Viņa darbā mēs esam derīgi, un viņš mūs nenoraidi un neatmet kā nederīgs, ja kaut kā bija kļūda, nesanāca, neizdevās. Arī tajā līdzībā, tā kā, kur vīna dārza kungs nāk meklēt uz tirgu strādnieks, un tur atrod dažs, un tie aiziet darbodamies, un ka viņš nāk pēc kādām stundām, viņš skatās atkal vēl kāds, redz, kāju švitinu un ir bez darba. Viņš saka, nāc tu arī. Ja tu šobrīd domā, ka tava liecība nav nekas svarīgs, nav, es nemāku, es nevaru, man neizdodās, nāc tu arī. Tu esi vajadzīgs šeit, ka tu liecini, ka tu esi citam par stiprinājumu. Un man tāda varbūt tas ļoti īsa, Jānis pagājuši nedēļ teica par to, kā Dievs palīdzēja viņam, kad viņš varēja runāt, ka nebija iesnes. Un es pateicos Dievam arī par to, ka es pagājuši nedēļ varēju jo šeit dalīties ar vārdu, jo man ik pa laikam uznāk tāds klepels, ka viņš tā kasās, un tad nevar tikt kaut kā īsti no viņa tajā mirklī apstāties. Un paldies Dievam, es varēju jā, dalīties ar vārdu, un nekas no tā nebija. Tā kā arī tās mazās, tās ir svarīgas lietas, un tā kā šeit, ir, es domāju, ka būs daudz liecību, mēs esam gavējuši, un katrs taču kaut ko ir saņēmis, piedzīvojis, un ne tikai par gavēņu tēmu, arī par citām lietām. Mums ir piedzīvojumi ar Dievu, tā kā nākam un liecinam. Tā, arī es piedalījos gavēnī pagājuši šajā nedēļā, un tā tēma jau bija par to, lai mēs meklējam iespēju nu, darīt citu cilvēku labā, nu, tā vienkāršiem vārdiem sakot, un tā arī es, un ko es sapratu no Dieva, to es arī darīju, un sanācu kādās lietās, kādos brīžos dot, un kādiem cilvēkiem parunāt, un kādiem aizlūgt, un kādiem piezvanīt, un pie kādiem aizbraukt, un tas man paši tā iepriecināja, bet tajā pašā laikā, bija tāda nu, kaut kā sajūta, nu, ka nu, es esmu par maz darījusi. Jā, tieši tā arī bija tā sajūta. Un, it kā katru dienu kaut kas sanāca, un es, nu, jā, kā es saprotu, tā es arī meklēju Dievu, bet tāda sajūta, ka par maz, un tad es man šķiet tā bija piekdiena, ka es tā Dievam lūdzu, un viņš man tā, nu, tā uzrunāja un teica, ka viņš mani neko nepārmet, viņš mani neapsūdz, un ka ir labi. Un tas mani tā ļoti, ļoti iepriecināja, ka arī tās mazās lietas, ja nu, darot, ka tas Dievam ir patīkami, pat ja savā sacīšu šķiet, nu ko tad es tur dīžu, tad Dievs tā uzteica un nomierināja un iedrošināja, ka tās lietas, kas viņā ir darītas, tās ir derīgas, pat tad, ja pašam šķiet, varbūt, ka par maz. Un es jau tā laicīgi sapratu, ka vajadzētu piedalīties evaņģelizācijā, kas mums ir katru nedēļu, sestdienās, 11. šeit, no šeienas. Un es arī atnācu, un pirmā jau tāda liecība, ka man nebija tas ārkārtīgais satraukums. Es esmu vēl kādu reizi bijusi uz ielām, un tad ir nu, tā, ka seja balta un mutu savs, un tāds drebulis iekšā, un šoreiz nekā no tā nebija. Un tā jau bija tāda, man pašai tāda liecība par to, ka es tā no malas tā kā varēju sev paskatīties, ka tāds stiprs miers ir. Un mēs izgājām šajā reizē ar sanitu, un bija ļoti viegli. Un gājām, un cilvēki nebija daudz, un kādu laiku varējām savā starpā parunāties, un tad sanāca sastapt kādu sievieti, pie kuras sanita jau reiz bija gājusi, tad, kad viņa bija gājusi ielās evaņģelizēt kopā ar manu vīru. Un tad tur izskanēja tāda laba liecība, ka tā lieta, par ko viņi bija toreiz lūguši par šīs sievietes meitu, kurai ir nomāktība un kādas čūles un vēl kādas lietas, ka tas ir atrisinājies, ir daudz, daudz labāk. Un tas jau tā iepriecināja, un vēl kādām lietām viņi dalījās. Viņi diezgan daudz gribēja parunāt, viņi bija tāda atvērta runāt gan par ticību, gan par to, kā viņi saprot Jēzus, gan par to, kā viņi tic. Viņi sauc procents, par cik viņa tic, un mums bija iespēja runāt par to, kā mēs saprotam par Jēzu pastāstīt, un šī sieviete teica, jā, ka viņa grib pieņemt Jēzu par savu kungu, un mēs kopā lūdzām, un jā, viņa pieņēma Jēzu par savu kungu, un tas bija ļoti, ļoti liels iepriecinājums. Jā, viss.
Es arī šajā nedēļā biju gavēnī, un šī nedēļa bija gavēnis, nu, tēma, jā, šī došana vai tāda praktiska palīdzēšana kādās lietās. Es, kad eju uz ielas, es šitā te turu rokās Bībeli. Es ar viņu staigāju. Un tā bija, lai domātu kādam uzdāvināšanai. Un es viņu turu speciāli tā, tāpēc, ka viņai nav īpaši augstas kvalitātes, un viņai tās malas nobružājās, un tas spīdīgais noiet nost. Līdz ar to man jātur tā uzmanīgi divos pirkstos, lai es maksimāli maz pieskartos viņai. Bet tas man daudz netraucē, jo es daudz cilvēkiem saku, ka vienkārši es nedāvinu tā vienkārši, lai es tiktu ātrāk vaļā no viņas. Es skatos un es klausos, un kur man sēdās gars uzrunā, kur es saprotu, kur būs vajadzība. Tam es viņu arī dodu. Iespējams, tāpēc viņa daudz reizi bijusi man rokās un nav vienam atdot vēl. Un viņa tikai tev īpaši. Tas ir labs marketing instruments, bet es varu paskaidrot, kāpēc viņa mazliet ir nobrūšājusies. Un es tā izeju no situācijas. Un man ir ielikt arī grāmatas zīme, kur atgādina par to, ka es tevi mīlu, un viņi ielikt jaunās darības vietā. Jo es visiem jauniem iesāku sākt ar to vietu. Un tāpēc tur ir grāmatas zīme ielikt, no kuras vietas tev vajadzētu sākt. Un es šo Bībeli esmu devus. Man bija situācijas, kur es eju un nāk pretī sievieti, un stumjās ar ratiņiem, es domāju, ka es varu arī teicis, un man nav citi jautājumi, tikai par ko es varu aizlūgt. Man vienīgais, es labdien, par ko es varu aizlūgt, man nav nekas cits, ko es viņai jautāju, ne arī, ko es daru, ne kāpēc es esmu uz ielas. Un viņa saka par manu vīru, mēs aizlūdzām, un es toreiz teicu viņai, aiznešu to vīram, viņam vajadzēs. Man ir bijusi situācijas arī, kur ir bijis arī, kad mēs parunājamies un mēs atvadamies. Patiesībā tā sieviete aizgāja ātrāk, un mēs kvartālu, mēs to ar Ivetu, mēs ar kvartālu viņai skrējām pakaļ. Tāpēc, ka mēs sapratām, ka viņai vajag iedot Bībeli. Un viņa to aiz atteica. Viņa teica, ka nē, es viņu tik un tā nelasīšu. Bet man ir bijuši šeit situācijas, kur mēs esam lūguši. Un mēs esam, nu, kad cilvēks saka, ka ir jālūdz par manu meitu. Ka viņa depresijās, ka viņa runā par nāvu, ka viņa redz dēmonus, ka dēmoni viņai dar pāri, ka viņai ir kaut kādas lietas uz miesas, kas ir izstutušās, ka viņai ir iekšās kaut kādas problēmas, kur iekšas ir beigtas. Un viņa jauna meitene, viņa iet skolā, man liekas, ka viņa bija nu, tāds, pilnīgi vidusskola kaut kas tāds. Un kā mēs, jā, mēs ar mamīti, mēs lūdzām kopā, un es teicu, aiznes šito. Aiznes šito, lai viņa lasa. Un... Tā es daru katru nedēļu. Un ja jūs varat noturēt šitā te divos pirkstos šo grāmatu, jūs varat pievienoties sestdienās un 11. Iziet kopā. Jā, esiet sēdīti. Tas gan nenozīmē, ka katram būs ar Bībeli jāsteigā apkārt. Jā, jo Mārs ir vienīgais, kurš tā ir saprats šobrīd un dara. Bet mēs pārējie noteikti varam tāpat pievienoties. Es arī gribu padalīties ar tām liecībām, kas notika šajā nedēļā. Un pirmā bija pirmdienā jau, man bija saprašana arī kādas lietas, kur jāaizbrauc pie kāda cilvēka, lai satiktu. Bet diena izvērtās pavisam savādāk. No rīta bija zvans jau, es vēl bērns nebija aizvedis uz skolu, un vajadzēja līdzēt kādiem radiem tikt uz Rīgu vienai no sievietēm, divas sievietes paņemt no Sabils. Vienai no viņai uz slimnīcu vajadzēja, un otra brauca līdzi palīdzēt tīri. Atbalstīt. Un mēs izbraukājām visu un braucam jau atpakaļ, un es to vienu jau sievieti izlaižu, un tā, kur bija slimnīcā, viņa īstenībā nepaņēma. Mēs aizbraucām, un tur bija kaut kāda nesaprašanās starp ārstiem, un mēs it kā šķietami pa lieki aizbraucām. Bet atbraucot atpakaļ, es aizvedu arī šo sievieti, kur bija slimnīcā uz mājām, un es teicu, vai es drīkstu aizlūgt par veselību. Un viņa saka, ka jā, un pirms es lūdzu, es saprasu, vai viņa arī vispār tic Dievam. Viņa saka, jā, bet vai viņa runā ar viņu, vai viņa runā arī skaļi ar viņu. Viņa saka, nē, es tā kaut kā pie sevis, tā Dievs palīdz. Nu, tik daudz kā pie sevis, klusu viņa kādreiz pasaka, kad ir vajadzība, kad ir traki, nu, tad mēs nereti piesaucam Dievu tikai tā. Un izskatījās, ka arī šeit ir vairāk par tādu, nu, kaut kādā brīdī, kad ir grūti, tad saka, Dievs palīdz. Un es viņai pastāstīju evaņģēliju, es arī pastāstīju to, kā es saprotu par Jēzu un arī teicu, ka arī viņai ir iespēja un viņai ir vajadzība tiešām uzticēties Dievam. Ar to viss sākās, ka mēs uzticamies Dievam un pieņemam Jēzu par savu glābēju. Viņa bija ar mieru, viņa arī nožēlo grēks un pieņēma Jēzu par savu glābēju. Un tas bija, man liekas, ka ļoti labs brauciens, lai arī kā tas ir, tas bija ļoti labi. Man bija līdzīgi, es atceros, ka es esmu to teicis, bet es ātri atkārtošu, es savā laikā aizvedu Olpi, viņš gan tagad ir pie Jēzus. Bet kāpēc viņš bija pie Jēzus? Es ticu, ka dēļ tās viņa izvēles vienas. Viņu es vedu uz saldu. Viņš gribēja satikt kādu paziņu. Viņam jau bija 92 gadi jau.
Un pie kaut kādas meitenes viņš brauc, kā viņš saka. Seno laiku paziņa, ko gribēja satikt. Nu, aizbraucām, tai galā neviens izrādās tur nebija vairs, un mēs braucām apakaļ. Bet pirms mēs braucām apakaļ, viņš pieņēma iespēju savu glābēju. Brauciens nebija liekas, bet tas tikai no konteksta. Bet arī šī diena, tā pirmdiena jau bija izdevusies ar to vien, ka Dievs nu, kādu pieved pie sevis, viņš vienkārši atgriez kādu pie sevis. Un otrā diena bija, es aizbraucu otrdienā. Es aizbraucu un sapratu, ka man jāaizbrauc apmeklēt arī kāds cilvēks. Un viņai šai sievietē, es ik pa brīdim braucu pie viņas, ik pa kaut kādu laiku, 94 gadi. Viņa joprojām staigā, viņa pati tā kā pa lielam sevi var aprūpēt un visu. Un mēs parunājam ar viņu, viņa ir ticīga, viņa ir piedzīvojusi dziedināšanu. Viņai, mēs lūdzām, es lūdzu par viņu, viņai C-hepatīts pareizi, es raku, insulīns, kā jāspricē. Cukur diabēts satvainojas, jā, man viņas jūk tāpat tās kā oktobrs un augusts. Jā, un viņa tika dziedināta uzreiz. Viņa tika dziedināta no tā cukura diabēta. Viņa ēd visu, dara visu, viņa to grāmatiņu lieto kā pieraksts telefoniem un slaudījām. Viņai arī roka bija lausta, un tā tika dziedināta vienā mirklī tajā pat brīdī. Tā kā slaudījām, viņam bija piedzīvojis, viņa tic Dievam. Un mēs parunājām kādu laiciņu, un es teicu, ka palūksim. Mēs tā mēdzam, tad palūk beigās un lūdzam kopā. Un kad beidzām lūgt, es saku, nu citreiz tu paprasti Dievam, lai viņš man varbūt ātrāk atgādina, jo viņa gribētu katru dienu kaut to satikties ar kādu, viņai nav diži interesanti, tā viņa ēdolē dzīvo viena pati, tur reti kāds, kad atbrauc, un es saku, nu paprasti Dievam, lai viņš man atgādina pašam, nu lai es ātrāk atbrauc pie tevis, viņš saka, interesanti, es šoreiz, es kā es paprasīju Dievam pirmo reizi, Dievs atgādina gatim, lai viņš atbrauc, es viņai esot uzreiz piezvanījis un atbrauc. Un viņš saka, ir vērts ticēt, ir vērts ticēt. Tās bija mans otrdienas tāds piedzīvojums, un trešdien arī bija interesants notikums, kas arī negaidīt, arī bija iespēja satikt kādu cilvēku. Arī parunājām tāpat par Jēzu, un viņi uzticēja savu dzīvi Dievam. Viņi pieņemies par savu glābēju, un es ticu, tas ir labākais, ko cilvēks var piedzīvot. Mēs varam piedzīvot dziedināšanas un brīnums un zīmes, bet tas, ka cilvēks atgriež pie Dieva, Halleluja, nekas labāks nevar būt priekš tā cilvēka, vai ne? Tā kā slavu Dievam, tāda bija trešdiena man notikums. Un ceturtdiena arī man bija vajadzība aizbraukt arī ar vienu sievieti pirkt mašīnu. Divas no tām, ko es vedu pirmdien, tai vienai, kura nebija slimnīcā, man bija aizbraukt palīdzēt nopirkt auto. Mēs aizbraucām, un arī tur viss bija kārtībā. Bet tā bija tā tīra praktiska lieta, kur es sapratu, ka es labprāt atsaukšos. Bet tas turpinājums bija tāds, ka man jāaizbrauc ir pie vecākiem, jo būs kāda praktiska lieta, ko viņiem palīdzēt. Un es aizbraucu, un es neredzu neko, es nedzirdu neko. Es tā kā runāju ar viņiem, un nav nekā. Un līdz vienkārši mamma pati vienkārši saka, kad viņai ir vajadzība. Un viņa pasaka praktisku lietu, ka mēs biju gatavs, ka es varu tad palikt un darīt, un cik vien iespējams. Cik nu iespējams tik arī izdarīju. Tā kā, un, jā, un vēl kāds darbiņi, bet tas nav tik svarīgi. Un sestdien, tad pienāk sestdien, es arī biju arī izgājis uz ielām kopā. Es gan trāpīju viens pats, mēs bijām nepāris skaitlis, mēs septiņi šoreiz bijām, bet es gāju viens. Bet lai nu kā, ļoti svētīgs saruns ar cilvēkiem. Nu tā, ka ļoti vērts bija iet atkal tā stunda, kas ir nieks no tās visas dienas vai no nedēļas vai tā tālāk, tad viņa viennozīmīgi bija tā vērta. Un viens no tiem čaļiem, viens no tādiem vīriem, viņš ir nedaudz pāris gadus vecāks par mani tikai, viņš arī pieņēmies par savu glābēju. Viņš nekad nebija to darījis. Viņš bija kaut kad vienreiz bijis šķiet šeit. Un tāpēc viņš jau atsaucās, un es tā nedaudz nērt jutos, jo es tā kā nebiju ievērojis to vienu reizi. Bet viss bija ļoti labi. Viņš nekad nebija apliecinājis Jēzus par savu glābēju. Viņš tā kā saka, es nu, tā kā ticu Dievam, jā. Bet nekad nebija to pateicis arī viņam, nekad nebija nožēlojis grēkus. Tā kā izskatās, ka tā nedēļa bija tāda bagātīga. Un slāvu Dievam, trīs cilvēki tiešām pieņēmies par glābēju. Un notika tās praktiskās lietas, par ko mēs lūdzām un gavējām. Man tas ļoti iedrošināja. Tā kā slāvu Dievam. Jā, sveiki. Man arī ļoti iepriecināja Gata nedēļa. Tam dzīvoja līdz visu tādiem viņu priekiem. Un tā sieviete, kas pieņēma Jēzu pirmajā dienā, par ko viņš teica, tā ir mana tante. Un tas ir tāds brīnums tajā, teiksim tā, tajā dzimtā redzēt, ka kāds pieņem Jēzu par glābēju. Aizmirsu. Nē.
Bet svētdienas vakarā, jau tā gulēt ejot, pagājušās svētdienas vakarā, Dievs man tā vienkārši teica, es tev no nākamajā nedēļā rādīšu, kas ir tavi tuvākie, jo mums jau tā, tas aicinājums, kā jau te izskanēja, bija tā kā aizliegt sevi un tā kā ievērot vairāk tās piepildīt citu vajadzības. Un man par pārsteigumu viņš tiešām jau sākot no pirmdienas un tā visu nedēļu viņš runāja par manu paplašināto ģimeni, par maniem radiem, par kuriem dažiem es jau biju aizmirsus patiesībā, tāpēc, ka nav nekāda kontakta ikdienā, kur viņš vienkārši Dievs mudināja piezvanīt kādiem. Un patiesībā, tas, tad, kad es piezvanīju, tad es saprotu, ka tur tajā otrā pusē, ka tur ir ļoti traki. Un paldies Dievam par šādu nedēļu, ka viņš vienkārši, ka mēs viņu tādā veidā meklējām, un viņš arī uzrunāja, un kad tas uz priekšu mainīsies kādas lietas. Un tad bija vēl tāds pārsteigums neliels man, jo es esmu tāda, kurai neīpaši patīk gatavot ēst. Un šajā nedēļā, tad, kad ir gavēja nedēļa, un kad mēs atturamies no ēdiena, tad man tāds Dievs lika sirdī tādu prieku un tādu pamudināja vienkārši iepriecināt bērnus un gatavot un gatavot un gatavot. Un Gats tikai skatījās un skatījās un skatījās. Un, bet tas, un es sapratu par šo lietu, ka ir kaut kādas lietas noteikti dzīvē, pie kurām mēs katrs esam pieraduši kā tādām, kas nav mūsējās. Nu, piemēram, es sev visu laiku apliecinājusi par tādu, kurai nepatīk gatavot ēst. Bet es nekad nebiju Dievam lūgus, lai šī lieta izmainās, jo es negribēju, lai tā izmainās, jo man pat varbūt kaut kādā ziņā ērti ir ar to, ka man nepatīk, līdz ar to man tas nav jādara. Bet šajā nedēļā Dievs man kaut kādā veidā parādīja to, ka tā ir izmainām lieta un patiesība. Jā, tu var priecāties. Nu jā, ka tas bija tāds pārsteigums, kā viņš man. Jā, un tad tā rakstvieta, kur ir, kad šī suga neiziet nekā citādāk ar lūkšanu un gavēšanu. Un tad tur ir, jā, dažādi noteikti var saprast, vai tas ir par ļauniem gariem, vai tas ir par neticību. Un vienā vakarā vienkārši pēkšņi Kimai parādījās ļoti augsta temperatūra. Nekas iepriekš par to neliecināja, ka tā varētu būt. Un es domāju, nu, es Dievam saku, nav laika slimot, nu, ka nav nevienam laika slimot, ka mēs to nevaram atļauties, ka kāds slimo. Un tā viņa ātri aizgāja gulēt tajā vakarā, un es tā, kamēr kaut ko vēl daru, es domāju, tā jāizņem no skapī no tās nurofens, jānoliek, lai pa nakti, ja nu vajag zāles, tad lai man nav jāmeklē nekur citur. Bet tad vēl pēc tam es tā domāju, nu diži man ticība, ja es esmu aizlūgus, un tad es uzreiz domāju, jānoliek nurofens, ja nu vajag. Un es vienkārši tādā nopūtā vienā teikumā es Dievam teicu, palīdz manai masticībai. Un visi aizgāja gulēt, un Kim to nakti nogulēja. Viņa vienā brīdī vienkārši atnāca pie mums, jo viņa saka, kāpēc tu man uzsedz divas segas, man ir tik karsti, viņa nosvīda slapī, bet viņai vienkārši temperatūra bija pārgājusi, un no rīta izmērī bija 36,8, slavu Dievam, viņa ir vesela, jo projām ir vesela, un ka Dievs ir labs, un viņš dziedina arī šodien. Man gan tāpat ir skaišs balss, bet nu... Jā, labi... Nu, es neeju vēl sestdienu. Man bišķiņ kauns, protams, ka es neeju, jo man lielāko daļu sestdieni bērni. Bet, nu, kas var, lai iet, man bija arī atrak iespējas, vismaz kā 20 gadu atpakaļ es varēju veikalā dāvināt Bībeli, dāvināt garīgas grāmatas, stāstīt par Dievu, ieslēdzu arī Kristīgo radio, tad Dievs tādi, var teikt, tajā brīdī paplašināja manas robežas, un es pateicos Dievam pa to laiku. Bet tas ir svētīgi iet un sludināt, iet un stāstīt, tas ir ļoti jauki. Tas ir ļoti labi. Paldies Dievam. Bet man tāda maziņa, tāda varbūt tāda liecība. Es vienmēr liecinu arī kā dzīvnieki, vai ne? Kā Dievs māc dzīvniekus. Man tas vienmēr tā tēma ļoti patīk, jo pat cik vienmēr man bijuši dzīvnieki. Un es viņus tā novēroju. Nu, 4 gadu atpakaļ, bišķi vairāk jau kā 4. Man kaķis saslimā, viņam bija norauta aste, un viņš bija atnācis mājās, nu galīgi var teikt. Viņš nekur arī neiet turpat dārzā, bet nu kāds to nodarīja viņam.
Un viņš gulēja tas āsts pilnīgi tā, viņš pilnīgi bija slims, nu tas bija traģiski. Un es tā paskatījos uz viņš, viņš tā gulēja. Un viņš man teica, kaķis, man teica, palīdzi man. Es viņam ieskatījos, un viņš man to pateica, vai ne? Tas ir brīnišķi, ka Dievs viņam liek to vārdu, lai es varu sadzirdēt, ka viņam vajag palīdzību. Nu jā, viņam taisiem operāciju, viņš diezgan ilgi ārstējās, un, un paldies Dievam, viņš tagad dzīvo un, un, un pateicas Dievam un mums. Un tad Dievs arī iemāca dzīvnieku uz tādu lietu. Viņam stāv kastīt, jo viņš diezgan tād, pēc tā laika viņš palika bailīgi. Ja ir gaišs, viņš neskrienāra, bet ja ir tumšs, tad viņš izskrien turpat dārzā, vai ne? Un tad atkal tur paši varē kādu pār stundu, un tas skrien mājās. Nu, dārzā, mums labā Dievam ir žoga apkārt un tā. Un es tā novēroju, ka viņam, kad ir bail, tad viņš kārtojas kastītē. Stāv kastīt, viņš kārtojas kastītē. Bet viņš apgulas un skatās. Es tur dāru kaut ko un paskatās uz to kastīt un uz manim paklausies. Vai tu nevari redzēt, ka tas ir jānovāc viss? Kaut tas ir kastītē. Iedomājieties, cik kaķi vai ne ir tādi tīrīgi. Viņš apgulās un skatās. Un tad, kad es novācu to kastīti, sakārtoju, ka lai kastīti tīrs, viņš pieceļas un aiziet. Un pasakiet, ka Dievs viņu neiemācīja, vai ne? Protams, ka Dievs viņu svāda, tāpat arī dzīvniekus Dievs svāda. Es ļoti daudz reizi redzēju šitādu lietu, nu, kad dzīvnieki pildi Dieva gribu. Ļoti daudz reizi, arī bērnībā kadreiz, arī šeit dzīvojot Latvijā. Un arī putniem es vienmēr dod sēmuški, vienmēr man ir ļoti liela, tāda ritīga barotava dziļa kastīte, es viņu piesin pie priežkoks, lai, lai tie vārni nekrit virsu mazam putniņam, jo ja ir katklāt, tad vārni kritis virsu tam mazajam, bet ja tajā kokā iekšā, tā viņa nekrit, tā viņa tik var lasīt tur, kas nokrit. Lūk tā, un es vienu dienu man nebija tie sēmuški iebert iekšā, es skatos putniņš atlīdoju pie tā, uz palodas un čivien man uz palodas. Kaut ārā bija augsts, tajā brīdī tieši ārā bija augsts, es jau toreiz gribēju izstāstīt. Ārā bija augsts, un viņš man čivien pilnīgi uz to palodas, viņš man saka, ja tu paest, jau nav tukšs kastīt. Un var teikt, ka mēs visi, man patīk šodien ļoti vārds par diezgati, un man patīk to, kad, kad tiešām katrs sīkums norāda uz to, ka ir Dievs, un ka viņš vada un mīl mūs visus. Slāva Dievam! Paldies! Arī es gribu liecināt par viņu brīnuma darbiem. Viens brīnums manā dzīvē bija tāds, kā viņš man ieveda gavēnī. Ja pirms tam man likās, ka es to nekad nevaru izdarīt, ka man būs slikti, jo man vienmēr, ja es neesmu pēdus, tā kā nav laba sajūta. Bet šoreiz Dievs man runāja, ka man jāiet šai gavēnī ar vairākas dienas, nevis tikai vienu dienu, kā mēs katru, nevis vienu dienu, kā mēs katru nedēļu ejam gavēnī. Un tas tiešām bija brīnumaini piedzīvot, ka tas bija viegli. Un tiešām tā Dieva vadība, ka, nu, jā, Dievs pagodinājās. Tas bija tiešām brīnišķīgi. Bet arī šīs gatavošanas reizes, kas vienmēr, ko mēs tā kā laiku patērējam, tas nebija jādara, es varēju vairāk būt ar Dievu, varēju lasīt viņu vārdu. Jā, tas arī tiešām tā bija labi. Un otra lieta tāda, kad 4. Gaveņa dienā man vakarā ienaidnieks piesūtīja kaut kādas sliktumus, un mēs mājās lasot vārdu kopīgi, es sajūtos slikti, un man ir reizēm tādas miesā kaut kādas sāpes parādās, kuras, nu, viņas nepāriet ātri. Un šīs sāpes atkal piezagās, ienaidnieks piesūtīja viņas, bet pēc tam mēs parasti pēc šī vārda parasti ejam tā kā slavēt arī visi. Un es nevienam tā kā nepateicu to, ka man ir slikti, bet es vienkārši tādā Dieva spēkā, es paļāvos uz Dievu, mēs slavējām Dievu, un, un slavēšanas laikā vienkārši šīs sāpes pazuda. Tā kā pat nelūdzot Dievu, lai šīs sāpes paņem nost, vienkārši slavējot Dievu, tā slavēšana ir tāds ierocis cīņā pret ienaidnieku. Vienkārši šīs sāpes atkāpās, jā, slav Dievam. Visi, kas liecinājuši līdz šim, ir 1, 2, 3, no četrām rindām priekšējām, tā kā ejam tālāk, un, un no otras pusītes arī. Nākam, nākam, jā, salaužam ledu. Labdien, mīļie. Es gan esmu atkal no šīs puses, bet es ceru, ka tas,
kāds nesadusmosies, cerams. Ko es gribu sacīt, kad es esmu gājis arī liecināt vairāk, varbūt viens, ja, tad kaut kad tad bija viena nedēļa atpakaļ, vēl, tad man ir bijis tā, kad es eju, ja, un kad es mazliet domāju, nu, varētu šitam vai tam cilvēki nāk pretim, it kā, ja, pa Liepājas ievu, un beigās, jo es tuvāk tā, kad gribētu, cilvēks sāk mukt gandrīz, var teikt. Es redzu, kad viņš vai no pēdējā brīdī pagriež galvu un kaut kur paiet uz vienu pusi vai uz otru pusi. Un pilnīgi man tāds iespējas, kad viņi mūk no manas. Un gandrīz, ja šķiet viņi rokā un man nērti, un kaut kā nesanāk. Un es aizēju līdz galam, Liepājas ielu, un nedabūnu nevienu uz āķi. Ja. Un tā. Beigās man bija jāatbrauc uz pārvēntu, kādās lietās, jā. Un es iebraucu tajā laukumā, kur skatu tornis, jā, tur tā dziļāk iekšā, pašā galam, līdz pašam galam, un es domāju, jālums Dievs ir. Un es saku, kungs, nu, tāda situācija, nu, man nekas nesanāca šodien, bet to man var piesūdīt kāds, varbūt cilvēks pats, varbūt. Un es sēžu un lūdzu Dievu un tā, runāju viņu. Piebraucu mašīnu, taisnu, pretim nostājās tāpat kā es, tā garniska, es viņus redzu tieši, jā. Izkāp divas sievietes ārā, tur riktējās pie tās mašīnas, un ņem kafiju sārā un vienu otru un apsežās tur pie tās maliņas tā vairāk, jā, un pļāpā un dzir kafiju. Es domāju, nu, šie laikam ir tie cilvēki, ko tu atsūtīji. Un es eju viņiem klāt paņem, man bija mazās jaunā derībiņas, un es domāju, nu, viņi savā tarpā runā, var teikt, pļāpā, jā, un es domāju, nu, nē, tev jauties iekšā citu darīšanās, bet es viņiem piegāju. Un es domāju, nu, ko lai sāku? Vai jūs negribat, mīļās sievietes, ka es jums uzdāvinu katrai šo jauno derībiņu, jauno zilo derībiņu, Gideona bībelīti? Un šīs tā, jā, un paņēm to bībelīti, un tad es viņiem tā, nu, es negribēju uzreiz, nu, un tagad jums jāpieņem Jēzus Kristus par kungu. Es negribēju tādu, nu, tādā veidā viņus piespiest kļūt par Dievu bērniem. Bet es viņiem apstāstīju par šiem lietām, lai viņiem būtu kā, es teicu, ka viņus parasti cilvēks saka, vai nu tā, es jau ticu, es jau eju baznīcā vai kaut ko, absolūti nekādas runas nebija mums par to. Un tad es sapratu, ka viņus nav saistīts ar Dievu, varbūt, tā, ka viņš maz ko zina par Dievu, ja. Un tad es viņam apstāstīju to situāciju, kāda ir, ko nezinu, ticība un tā, un par bībelīti, un tā iedrošināju viņus arī no savas pieredzes, ja, tiksim, kā es esmu iepazinis Dievu, ja, un ka Dievs mīl mūs, un viss tā kopēja stāst, ja, un tur arī, tad es redzēju, ka viņam kafija dziest, lai neizraisītu kādu tādu nepatiku, tad es arī teicu, es jau novēlēju viņam, lai Dievs jūs svētī un vādu šajā ceļā, ka jūs varat kļūt par Dievu bērniem un iet pazušanā. Ja. Tādā veidā. Nu, par šo, tad es gribu tā īsumā par to, ka Gats sacīja par to, ka, ja es teicu, es redzēju vēlnu, kā zibeni krītam uz zemes. Ja. Un arī manā dzīvē, protams, mums katram ir kādas lietas, kuras mēs negribētu, lai mums būtu, ja. Mēs gribam kļūt labāki, bet mums nevienmēr tā iedodas. Un tad es varu pateikt tā, kad man pieredze ir, kad, protams, šīs izmaiņas notiek momentāli, tā kā Gats teica, bet viņas nenotiek līdz galam. Varētu teikt katru kādu lietu, ja, ko mēs esam
saskatījuši sevi, kas mums nav no Dieva, tad mēs, patiesībā, tas ir kā Jēzus ceļš, ja? Mums jāiet šis ceļš pa posmiem, un viņš atbrīvo mūs pa posmiem, jo ar kādu, ar katru lietu ir saistīts kādas lietas, ko mēs darām nepareizi, ja? Ko mēs neesam sapratuši, un Dievs mums atklāja, un izdara kādas soļas, kur paējot uz priekšu, es atkal teiktu tālāk. Tāda soļa, protams, ka nav katru dienu savu, bet piemēram, pie kaut kādas lietas, kādas trīs reizes, tiksim, ja, līdz es saprotu, kā tas ir pareizi, un kad es to saprotu, tad es saņemu atbrīvošanu. Ja. Tādā veidā, es domāju, no, tā nekad nebūs, ka viņš pēkšņi zibens ātrumā tevi darīs par ideālu cilvēku. Tā nenotiek. Parasti tas ir pa soļiem. Mēs tojamies Dievam, kļūstam līdzīgāk viņam un tādā veidā. Varbūt, kurš cer uzreiz kļūt svēts un sākt lidināties, nesanāk tā, diemžēl. Bet, nu, redzies svētī katru, lai viņš var atgriezties pie tā kunga un būt viņam derīgs kalps, arī es uz to ceru. Paldies! Labdien! Es ātri, es gribu padalīties par to, kāds spēks ir slavēšanai. Šonedēļ man Sāriņa saslima, tāds noravīrus kaut kāds bērniem, un viņai vienu dienu bija ļoti slikti, un tajā otrā dienā viņa ļoti pārdzīvoja, ka viņa netiek tētim līdz uz slavēšanas vakaru. Un es saku, māsiņ, mēs varam slavēt Dievu, un kas dod slimību? Nu, velns dod, nu, tādas, nu, sliktas sajūtas un viss. Un mēs varam slavēt Dievu, velns, nu, bēgs. Un viņa to kā bērns tā tik ļoti paņēma. Mums paldies Lailītei par sašūtajiem karodziņiem, un mēs paņēmām abas karogas, un mēs uzslēdzām slavēšanu un sākām slavēt. Un pēc tās, nu, pēc tam mēs nezinu, divas dziesmas varbūt nodziedām viņu, pēc tam viņa tā, mam, bet man vairs nav slikti, es varēšu iet tētim līdz, un tā arī bija, viņa vakarā aizgāja tētim līdz, tā kā slavu Dievam.